Re, viss ēters ir te! Novērst dalījumu divos pakalpojumu grozos vai samazināt nodokļu maksāšanas režīmu skaitu. Dažādi ierosinājumi izskan saistībā ar nepieciešamību mainīt veselības aprūpes finansējuma modeli, kurš pagājušās saimes pieņemts pagaidām par pusgadu ir ticis atlikts. Par to, kā sakārtot sarežģīto nozares finansēšanu un novērst netaisnību pret sociālo nodokli pilnā apmērā maksājošiem, mēs šorīt izvaicāsim veselības ministru Ilzi Viņķeli. Labrīt! Labrīt! Ir izskanējis, ka debatas par izmaiņām valsts tātad šajā veselības apdrošināšanas sistēmā varētu sākties marta otrajā pusē. Un tad no attiecīgi pat labam konsultācijas jau notiek par ko un ar ko, kā jūs liešat, būs tās karstākās debatas vai šķēplaušana, vai tik traki arī nebūs? Viens ir skairs pēc tās informācijas šobrīd strādājot ar to brāķīgo likumu, ko saima pagājusi ir atstājusi šai valdībai un saimai mantojumā, ir skairs, ka cilvēki ir apzinājušies to absurdumu par divu grozu sistēmu, proti to, ka politiķi ir izvēlējušies dalīt Latvijas nodokļu maksātājus pareizajos nodokļu maksātājos un nepareizajos. Un uzlikt ārstiem par pienākumu faktiski izvēlēties, kurā brīdī cilvēkam ir jāsniedz kāds pakalpojums. Tātad par šo, tā manuprāt, ir laba ziņa, ka šo divu grozu sistēmu kā netaisnīgu novērtē nu, patās ar vien vairāk cilvēku. Tas ir arī visās starptautiskās rekomendācijās, ko mēs saņemam lūdzu, beidzām darīt šādus eksperimentus ar savu tautu. Par lielākiem šķēpu laušanas punktiem es minētu to, ka izmaiņas, kas ir nepieciešamas, lai novērstu šo netaisnīgo regulējumu, atver tās problēmu lādes, kas Latvijas nodokļu sistēmā ir bijušas vēl pirms šī netaisnīgā veselības aprūpes finansēšanas likuma, un kas nav tieša veselības ministrijas atbildība. Pat ne tik daudz nodokļu raustīšanu, kā to, cik ilgtspējīgi ir tie alternatīvie nodokļu režīmi, kuros cilvēki var gūt ienākumus, autora atlīdzības, patentmaksājumi, mikrouzņēmumu nodoklis, sezonālie lauku darbi. Jā, cilvēki ir legāli, pēc krīzes laikā tas ir palīdzējis nākt ārā no ēnām, bet jautājums ir, kāds ir sociālais nodrošinājums cilvēkiem vecumdienās, kas savus ienākumus gūst šādā veidā. Un kā jau es minēju, šī saruna ir tālu ārpus veselības ministrijas kompetences, bet es esmu priecīga, ka mēs ar šiem likuma grozījumiem būšim iniciējuši šo sarunu, kuru nu ilgāk atlikt vairs nevarētu. Bet jūs redzat, ka tiešām tad jūs kolēģi, attiecīgo nozaru ministri ir gatavi arī nu, tā rīkoties izšķirīgi, jo tas būs ļoti nepopulāri likvidēt mikrouzņēmumu nodokļu maksāšanas režīmu vai kādus citus šos te alternatīvos režīmus. Nu. Pirmkārt, es neminētu tik kategoriski, ka likvidēt mikrouzņēmumu nodokļu acīm, redzot kāds nodokļu režīms, kas palīdzēs mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, uzņēmējiem sākt savu biznesu, noteikti paliks. Jautājums ir, cik ilgi šādu nodokļu režīmu atvieglotu drīkstēs personu izmantot, kā tas ietekmē citu uzņēmumu darbus un ekonomiku kopumā. Un šeit jāsaka, ka Latvijas darba devēja konfederācija piemēram nepārprotami signalizē, ka šī sadrumstalotā pieeja nodokļu režīmos to uzņēmēju dzīvi, kas strādā legāli, maksā pilnus nodokļus par savu darba spēku, nekādā veidā neatvieglo. Tāpēc būtiski par šiem jautājumiem domājot, vajag elpot vienā ritmā. Ar finanšu ministriju, es domāju, un ne tikai arī ar citām institūcijām. Vai tas izdodas, jūs jūtat šajā virzienā tādu saskaņotību? Ņemot vairāk, ka veselības ministrija tiešām nav primārais ēnu ekonomikas novērsējs, ko jūs esat minējusi. Es ceru, ka tas nekad tā arī netiks uztverts, un šis pienākums veselības ministrijai netiks uzkrauts neraksturīgais ēnu ekonomikas apkarošana. Bet tas, ko es jūtu, kā šī situācija ar to ziloni istabā, kad visi saprot, ka ir liels problēmas, bet nerunā, man ir pamats cerēt,
cerēt, ka šīs valdības laikā tomēr mēs izrunāsim lietas atklāt un tiks izdarīti tie lēmumi, lai arī nepopulāri, kas ir nepieciešami. Nu jā, bet tātad medijos pieejamā informācija liecina, ka veselības ministrijā pat labam top priekšlikumu valsts obligātai veselības apdrošināšanai, tad ko tas īsti katram no mums iedzīvotājiem nozīmē? Tas piedāvājums, ar ko būs jāstrādā kabinetam un es ceru uz kolēģu atsaucību, būs sekojošs. Pirmkārt, atsakamies no divu grozu sistēmas. Latvijas iedzīvotājiem ir pieejama veselības aprūpe tai apmērā, ko valsts var nodrošināt, un ārstam nav jāizšķirās uz pakalpojumu. Tas ir pirmkārt. Otrakārt, jāreiz ir ticis izdarīts lēmums vispārējā nodokļu režīmā strādājošiem paaugstināt par 1% sociālas apdrošināšanas iemaksas, kas ir simboliska tāda ieejas biļete veselības aprūpes sistēmā, budžeta finansētā, tad daram šo pašu ar visiem citiem pārējiem nodokļu režīmiem. Mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem paaugstinām par 1% sociālās apdrošināšanas iemaksas. Šeit es vēlos uzsvērt, ka tas nenozīmē par procentu punktu paaugstināt mikrouzņēmuma likmi. Tas paaugstinājums būs mazāks par procentu punktu. Tāpat tās pašnodarbinātajiem. Ja reiz visiem, tad visiem. 1% un šo es nekādā veidā nevarētu saukt par nodokļu paaugstināšanu, jo esošā likuma redakcija paredz, ka cilvēkiem ir jāmaksā pašiem 250 eiro ieejas biļetes maksa. Tad tas ir grūti administrējams, ja? Nav skaidri uzskaidrs principi. Tad par regresivitāti jūs esat aizsat Par regresivitāti, jā, jo cilvēkiem ar zemiem ienākumiem 250 eiro ir daudz lielāks finanšu sloks. Lūk, šis būtu tad tie pamat divi principi. Būtisks jautājums arī jūs pati jau to iepriekš esat iezīmējusi, ir ārzemēs dzīvojošie latvieši, kuri nu, diezgan lielā skaitā, jāteic, laikus pierakstās rindā izstāvšīs, rindas atbrauc uz Latviju un tad saņem šos valsts apmaksātos medicīnas pakalpojumus, ko gan šeit nodokļus nemaksā. Vai šobrīd ir apmēram skaidrs, vai par to var kaut kā rīkoties, vai tas paliks tā kā tas ir un vienkārši viss turpināsies kā līdz šim? Pirmām kārtām tie tautieši, kas dzīvo ārzemēs, lielākoties tomēr izmanto maksas medicīnas pakalpojumus Latvijā. Ja? Liela daļa, jā, bet liela daļa tomēr arī nē. Bet ir tas, tās aptuvenās aplēses, ka apmēram 12 miljoni eiro varētu būt tā summa, par kuru mūsu tautieši izmanto valsts apmaksātu veselības aprūpi. Lielākā daļa no tiem ir legāli nodarbināti kādā no mītnes zemēm, kur nu viņi ir izvēlējušies dzīvot, kas nozīmē, Eiropas Savienības valstu ietvaros ir savstarpēja norēķinu kārtība, un ja mūsu tautietis atbrauc apciemot savus radus un nokļūst veselības problēmu dēļ ārstniecības iestādē, tad viņam tāpat kā mums ārzemēs esot ir jāuzrāda evakkarte, jāinformē ārstniecības iestāde par to, ka viņš ir apdrošināts Vācijā, Anglijā, Irijā vai kur nu, un pēc tam Latvijas valsts no, Nacionālā veselības dienesta personā piestāda šai mītnes zemē rēķinu. Tas ir modelis, ideālais, ir, kā vajadzētu notikt? Šis modelis ļoti labi darbojas attiecībā pret Latviju, jo mēs šādā veidā izmaksājām 8 miljonus gadā. Kāpēc uz otru pusi tas nodarbojas? Tādēļ, ka tas neesot praktizēts. Bet kas, kā tad panāk, lai to sāk praktizēt? Vienkārši Nacionāla veselības dienestam informē ģimenes ārstus un ārstniecības iestādes. Nu, vienkārši to mēs ņemam kā praksi, kura ir nevis no gadījuma uz gadījumu, bet kā algoritmu. Bet jūs to kaut kā arī, nu, tā teikt, spiedīsiet, lai to sāk praktizēt? Jo, nu, ja nav praktizēts, Mudināsim. Tos jaunos ieradums Nespiedīsim, ja tas ir informatīvs, skaidrojošs un mudinošs darbs. Bet normatīvā bāze ir, viss sakārtots, tikai nav iedarbināts. Nav vienkārši iedarbināts. Nav tā, ka galīgi nav, bet mēs tikai par 300 000 eiro izstādām citām valstīm rēķinus par mūsu par tiem pakalpojumiem, ko mēs sniedzam. Nu, un sarunas nobeigumā mēs arī vēl vēlētos veicāt par bērnu paliatīvu aprūpi, jo mēs šorīt arī runājām ar Ilzi Durņievu, Baltijas rehabilitācijas centra vadītāju. Viņa teica, ka tā finansējuma pakete, kas ir ieviests šis atbalsts no atklāpes ministrijas puses tikai pērni, ka tas ļoti labi darbojoties savukārt ar veselības ministriju, nu vēl nākšoties
tā kā meklēt to sadarbību un arī pārliecināt pilnvērtīgi iesaistīties. Kā ir ar jūsu koordināciju, starpministri koordināciju šī jautājuma risināšanu? Tā ir viena nu, tāda hroniska Latvijas kaita, ka ministrijas nesadarbojas gluži labi. Tas, ko es varu apliecināt, šī problēma ir apzināta, sadzirdētā un man ir patiešām pārliecība, ka arī ņemot vērā to manu pieredzi iepriekšējo no labklājības ministrijas, ka šīs kā nozaru greizsirdības mēs varēsim pārvarēt un saprast, ka galvenais ir slimais bērniņš, nedziedināma slimais bērniņš un viņa ģimene. Un valstī ir jāspēj šīs nozaru robežas tik tālu pārkāpt, lai ģimene nejustu, kurā brīdī šai palīdzībai, kas viņai nepieciešamā, ir atbildīga veselības ministrija vai labklājības ministrija. Bet ģimene, kādā laikas posmāts varētu notikt? Mēs sarunājām, nu pat tāds te mainoties, nākot pie, uz interviju ar otru Ilzi, kā viņa piesakās veselības ministrijā uz sarunu un lūkosim, ko var līdzēt.